Vēl zemāk, zemāk, o! Nesteidzies, nesteidzies! Viss ir pareizi, o! Super, ideāli! Nu kā, iet tas lidošana labi? Labi, dibens jātur lejā zemāki, ja? Un uz priekšu jāskatās. Kā mākslinieks, tu tik siešo filmas šodien, jā? Jā, jā. Tu arī tik siešo. Jā, es arī tik siešo, jā. Imants Ziediņu dēvē dažādi. Par Talsu hokeja pamatlicēju, par Talsu hokeja tēvu, Talsu hokeja ledlauzi. Visi apzīmējumi ir vietā. Viņš savos 68 gados joprojām piedalās mazo hokeja staudzināšanā un pašu spēkiem celtajā hallē pavada dienas lielāko daļu arī sestdienās un svētdienās. 26. novembrī tepat hallē viņu pārsteidz kāds telefona zvans. Zīmīgā brīdī, jā, kad es tur strādāju, mums arī problēmas ar to kombainu, visās bija pusās pārlūži un tāda, un tāpēc arī viņi. Visu laiku ir jāuzman un jāseko līdzi. Nospiedu, paklausos. Te jūs traucē Olimpiskās komitejas priekšnieks Rubļevskis. Jūs esat nominēts kā gadu balvai pa mūža ieguldījumu sportā. Tas bija baigi pārsteigts. Telefons no rokam izskrīt. Tas tiešām bija baigais pārsteigums man par šādu novērtējumu. Es biju netālu no viņa, mēs ap divi bijām pie tā lec kombaina, jo mums te pēdējā laikā visāds ķibels ar to kombainu, mums ir rezerves kombains, kurš arī vēl nav ejošs. Un es biju netālu no viņa, viņš bija pat nedaudz emocionāls pēc tam, es jūtu, ka nu, tas tiešām bija tāds patīkams un ļoti negaidīts šoks. Imanta dēls Māris ar hokeja palīdzību pabeidza studijas ASV, pēc tam tur spēlēja profesionāli. Karjeras laikā Latvijas izlases rindās spēlējis pasaules čempionātā un Turīnas olimpiskajās spēlēs. Karjera noslēdz Anglijā, bet pēc tam atgriezās Talsos, lai gan iespējas bija dažādas. Tā ir laikā, kad es spēlēju Amerikā un pēc tam arī Anglijā, es vienmēr sirds ciļumos zināju, kad es atgriezīšos Latvijā, Talsos, jo laikam jau teica, man ir ieaudzinājis to patriotismu pret savu pilsētu, pret savu valsti. Tā kā esmu ļoti laimīgs un pateicis, ka es varu būt atpakaļ šeit un audzināt savus bērns te, vest viņus slidot un arī vienlaicīgi nodot savus zināšanas un pieredzi tālāk jaunajiem hokejistiem. Es dažreiz pat esmu teicis, ka es jūtos atbildīgs, lai turpinātos tās tradīcijas, lai tā hokeja vēsture turpinās šeit arī Talsos. Man ir prieks par to, ka Māris, viņam arī bija piedāvājumi. Piemēram, ka beidz Amerikā koledžu piedāvājumi par palikt turpēc. Un nē, viņš tomēr izvēlējies, ka nospēlēja Anglijā, to ir profesionāla līga, bet tomēr viņam velk atpakaļ uz Talsim. Un, lai gan aicināju vien brīdi arī, ka veidojas Rīgas Dinamo, Māris man pateica tā, viņš saka, tēt, tas viss, ko es vēlējies, es esmu sasniedzis, es esmu spēlējis Latvijas izlasē. Pasaules čempionāti, es esmu piedalījis olimpiskās spēlēs un man ir vairākas traumas bijušas un es negribu aizbraukt spēlēt Dinamo, ka es nevaru vairs, man nav vairs tāda forma, un lai pēc tam pa manim tur slikt kaut ko teikt, es labāk braucu uz Talsiem, es tev palīdzēšu trenēt jaunos puikus un palikšu Talsos. Tādi viņi atbildīja tajā reizē. Tals ledus hali Imanta virsvadībā 80. Gada beigās uzcēla vietēji entuziasti. Viss darīts pašu rokām. Imants stundām var stāstīt par katru detaļu šajā būvē. Par ledus kombainu, kur uzdāvināja Zviedru sadraudzības pilsēta Karlskrona, par apmaļu pacelšanas sistēmu, kur izveidoja Talsu lauku tehnikums, par hokeja nojām klātajām durvīm, laukuma apmaliem, stikliem un vēl un vēl un vēl. Matīs man jautāja, kāpēc ir septiķi? Pudēles nolikt uz galvu. Nu, tas ir domāts tāpēc, ka mums ir ūdenim ir daudz kaļķu sastāvs un ciets slēdz. Ja, tāds nav elastīgs. Ja? Un tad es praktizēju tagad pieliet tajai cisternā, kā brauc lēdz kombainas, vienu pudēli, puspudēli etik. Ja? Nu, bet pašā iesākumā es visās variantas meklēju. Tad vēl bija tāda laika, kad varēja no aiziet uz pienotavu. Mēs ar diviem spaiņiem atnesu sūkaliņas. Un pirms katras nobraukšanas kombaina uz spaiņu sūkaliņas ielēja klāt pie ūdens. Tas lēdz bija baigi forši, zin tāds
balts, tāds nu, savādāks, bet, protams, arī nu, slidenāks nekā parasti. Ja 89. Gadā Talas hala bija vienīga ārpus Rīgas, tad šobrīd Kurzemē vien uzceltas trīs jaunākas halles – Liepāja, Apbrocēnos, Ventspilī. Un arī netālajā Tukumā ir jauna halle. Tas gan nav negatīvi ietekmējis bērnu skaitu Talas hokeja klubā. Tieši otrādi, katru gadu jauno censoņu kļūst arvien vairāk. Man jau arī dinamitārs, piemēram, ja tu atnāk trenēties, ja? Mēs visi varam nodrošināt. Pirmā, nu, uz treniņiem, un vēlāk, ja tev iepatīk, ka spēlēt hokeju, tu pats var iegādāties labākas slīdas vai cimdus vai ķīveri, bet pirmais ir, mēs varam apģērbt no kājām līdz galvas, ja? Tagad saprot savādāk, tad novērtēj to inventāru, novērtēj vispār iespēju trenēties, kad tādu nākt ir spēlēt to hokeju. Tagad ir viena daļa tā, ka vecāki faktiski grib, lai viņš spēlē, bet vai viņš pats grib spēlēt, tas ir grūti pateikt. Runājot par reģioniem, nu, vienīgo, ko es varētu uzsvērt, ir tā maksātspēja tīri vecāku ziņā, jo nav noslēpums, ka par hokeja treniņiem šeit reģionos vecāki maksā daudz mazāk nekā tas ir Rīgā. Paldies Dievam, ka tā viņš ir uz šo brīdi, jo mēs esam zem sporta skolas un Talas pašvaldība Talas novads mūs atbalsta tādā veidā, ka daļai apmaksā to ledu un vecāku finansējums, tā vecāka maksa ir nu, es teiktu, pat 5 reizes mazāk nekā tā ir Rīgā. Lielākās galvas sāpes Ziediņiem sagādās septembris, kad pēc vasaras naudas jāatsāk sezona. Mums ir grūti iesākt to sezonu, jā, tāpēc, kad silts laiks ir, jā, tad iedarbināt kompresors, ir lielāks elektrības patēriņš, ir nākošais, mums nav tas noslogojums ledum, jā. Mēs nevaram iesākt sezonu bez zaudēm, mēs nevaram atgūties, mēs kaut kur līdz jaunam gadam knap var atgūties, lai varētu tā izdzīvot tālāk. Tas ir tāds liels mīnus, jā. Tāpēc arī tā doma ir, kad baidzēt tādu multihalu, kur ir normāli apstākļi, ka mēs varam iesākt normālu sezonu. Novēlam, lai tā jaunā hala tomēr top. Es ceru, ka es gribētu to piedzīvot, jā, lai tā hala būtu. Jo mēs, es domāju, esam to pelnījuši. Ne tikai es, bet arī visi tie bijušie un patreiz trenējušies hokejisti to vēlas, lai tāda būtu.